Labdien, vēl vienreiz. Jā, es katru dienu satiekos ar cilvēkiem, un tēma, protams, ir garīgā un fiziskā veselība. Un tam ir jābūt līdzsvarā. Un vienalga, vai tas ir dakteris, vai tas ir pacients, viņi viss ir vienādi, jo arī dakteris ir cilvēks. Vienīgā nelēma viņš pārāk zina, un ja viņam kaut kas sāk sāpēt, viņam signāli, aha, viss tā smagākā kaita un viss tās smagākās lietas. Bet tas ir jebkuram cilvēkam tāds domas nāk prātā. Tad tās domas ir jādzina projām. Kāpēc mums ir šī it kā epidēmija ar paaugstinātiem asinsspiedieniem? Protams, ka tās ir bailes. Tad jāmeklē cēlonis. Nē, tu nevar visu mūžu dzert ripas. Un pie manas brauc cilvēki, kur vairs šīs ripas nelieto. Un tā ir arī mana paaudze. Jā. Tā ir tāds vīrs vārdā Kārlis. Viņš saka, ko viņš brauc pie jums. Man nevajag ne vetārstu mājās, ne man pie ģimenes ārsta pēc spiedienu tabletēm jāiet, jo spiediens man ir normāls. Man nav baļi. Un ja kaut kas arī notiek, gan pašam šīs sajūtas, gan tam lopiņam var piezvanīt. Anitai. Jā, varu. Kā jau es jums agrāk teicu, mūsu mājās ir divi jēriņi man uzdāvinājumi. Un jēriņam bija nelaimi, viņam uzpūtās puncīt. Nu, ko tad es to puncīti paglaudīju, tas karstums beidzās, un pēc tam bija bēja, un gadīs man apēda. Jā, arī tas ir jādara mīlestība. Esmu palīdzējis ļoti daudziem dzīvniekiem, un ar tādā kārtā arī iepazinies ar dažu labu vetārstu Latvijā, jo viņi to ir redzējuši. Bez mīlestības neko nevar izdarīt. Pilnīgi neko. Un lai kāda cilvēkam būtu spējis, ja viņš nespēja mīlēt cilvēkus, kā viņš var palīdzēt? Viņš nevar. Es skaidram gaišu varu pateikt, mani nevar nopirkt. Nevienam tas nav izdevies un neizdosies. Bet ko es varu dot jums, savai tautai, savai zemē, savai valstī, savu mīlestību. Un nekā dārgāk jau man nav, kā tā mana mīlestība. Pret jums. Un tas ir pats svarīgākais. Nekā svarīgāk šobrīd arī nav. Es jūs ļoti, ļoti mīlu. Un paldies par tiem, kas mīl arī mani. Bet ar to būs par maz. Būs arī jārīkojas. Būs jāparāda šī mīlestība. Es cenšos jums to parādīt. Un mīlestība ir nesautīga. Mīlestība ir lielākais spēks uz šīs pasaules. Lielāka nav. Un mātes mīlestība, tas ir superspēks. Un mani ir šī mātes mīlestība. Es jūs mīlu kā mamma. Un tie, kas manos nagos nonākuši, zina, kad es jūs mīlu, un es jūs arī sarāt varu kā mamma. Un ja vajag arī pa nagiem uzdot varu, jo mammas tā dara. Mammas nevar žēlot savus bērnus, jo žēlistība nevienam nav vajadzīga. Un žēlistība un mīlestība nav viens un tas pats. Un tas, kas mūsu tautai šajā zemē jāizskauž, ir jāizskauž šis vārds – man žēl. Nevajag nevienu žēlot un nožēlot to, ko jūs esat izdarījuši. Un runāt par to, ko jūs neesat izdarījuši, galīgi nevajag. Tiek tērēts laiks, enerģija, un par to laiku jūs tiešām kaut ko labu varat izdarīt. Un ko tad labi jūs varat izdarīt? Visiem pateikt labrīt un novēlēt veiksmīgu dienu. Vai tad tas nav labs darbs? Ir. Tāpēc jau man ir žēl to lielveikalu. Kas ir? Ne viss jau viņai man pild. Par ko tad viņas to ir pelnījuši? Par ko mēs pelnam, kad satiekam tos burkšķošos, tos, kas visu laiku sūdzās un pukst? Mēs neesam pelnījuši. Mēs tie, kas varam pateikt labrīt, veiksmīgu dienu. Noteikti, ka nē. Bet mēs, tas nenozīmē, ka mēs tādas satiekot turēsim muciet. Mēs neturēsim muciet. Mēs teiksim labrīt. Es esmu teikusi 3 mēneši no vietas, kamēr man atbild. Jo pacietība ir jābūt. Kā gan bez pacietības? Vai dzīvē vispār kaut ko var pateikt? Bez pacietības. Vai tad pirmā reizē kaut kas sanāk? Nu, noteikti jau ne. Un nevar dzīvot arī uz parādu. Tērēt mēs varam tik, cik mēs spējam nopelnīt. Arī labs vīrietis bloks ir jānopelna. Nevis uzskatīt,
ka mēs esam viņus pelnījuši. Diez vai, tik pūkainas baltas, un eņģeļiem līdzīgas jau tās sievietes nemaz nav. Arī sievietes ir cilvēki, tāpat kā vīrieši. Kas mums šodien pietrūkst, jebkurās attiecībās? Tā ir cieņa. Jā, es ļoti agri apzinājos, ka tas ir pats svarīgākais attiecībās. Man bija tikai 11 gadi. Bet man palaimējās satikt skolotājs, cilvēks savā dzīvē. Šodien cilvēki baidās kontaktēties ar tiem viedajiem, ar tiem pieredzējušiem. Mums jau nav kontaktu ne ar mūsu dzēniekiem, ne rakstniekiem. Tiem, kam būtu ko teikt, mums kontaktu nav. Mums ir subkultūra, popkultūra, mums ir nenormāli daudz svētku, mums ir visādi pasākumi. A kāpēc es ar sevi satikšos? Kā es varu sevi izzināt? Kā es varu meditēt? Tajā troksnī, tajā barā. Barā strādā bara instinkti, zēma instinkti. Bet mēs paši sev varam mainīt. Tu vari iziet laukā no savas mājas. Tev nav obligāti jāiet barā. Tev nav obligāti jāskrien uz kārtējiem pilsētas svētkiem, kur viss, paldies Dievam, ka visur, jo mazāk pilsētiņa, jo jaukāk svētki, jo mazāk naudiņas, jo labāk strādā gan sirds, gan galva. Nu, ko tad mums vajag? Tad mums vajag spiedīgas apstākļus. Mums ir vajadzīga krīze, lai mācītos savilkt jostas un vai beidzot sākt kustināt smadzenes. Nu, tad es jums novēlu šīs grūtības, kuras mēs kopā varam labi un skaisti pārvarēt. Priecīgas skolas sākumu. Es ceru jums visiem arī jaunas dzīves sākumu. Vada!